Paldies, ka piekritāt tikties ar mums uz nelielu sarunu, un ceru, ka mums tā izdosies. Nu, mēs jūs mīlam. Mums bija tik sarežģīts ceļš ar tām muitām, lidmašīnu un, protams, pašu pārvietošanos, kas agrāk bija mazāk nekā stunda no Kijivas līdz Rīgai. Mīlējām šo lidojumu. Tagad tas prasa divas diennaktis. Karam jau ir vairāk nekā 2,5 gadi. Kā tas ir, kad ir pagājis tik daudz laika, un kā jūs jūtaties? Laiks skrien, visi ir ļoti noguruši, visi ir novārdzināti. Ziniet, to, protams, ir grūti saprast parastajiem cilvēkiem, kuri dzīvo komfortablos apstākļos. Esot Kijivā, tur ir pastāvīgi elektroenerģijas pārtraukumi un bez gala liels karstums, kondicionieri netiek galā. Cilvēki, kuri dzīvo 12. Stāvā, netiek pie ūdens. Viņiem ir elektriskās, nevis gāzes plītis, un tas ir ļoti sarežģīti un tualetes. Protams, ienaidniekam to nenovēlēsi. Dabiski, ka tas nogurdina cilvēkus. Cilvēki ir ļoti noguruši un domāju, ka tas tiek darīts apzināti. Apzināti to dara Putina, Krievija, lai novārdzinātu cilvēkus un viņi teiktu, ai labi, lai jau viņi ņem šo, lai viņi ņem to, lai tikai tas beigtos. Ir viena kategorija cilvēku, kuri, piemēram, ir pret izklaidu koncertiem un dziesmām, un ir tie, kuri uzskata, ka ir nepieciešams uzturēt kādu emocionālu noskaņu. Kam ir domāt māksla, izklaidai, tā maina paceļ noskaņojumu, klausīties šīs ziņas pastāvīgi? Man šķiet, ka neviens vairs neskatās ziņas, neskatās TV maratonu. Protams, interesējās, bet tu neko nevari izmainīt. Kādu globālās informācijas daļu jūs sasniedz, bet pastāvīgi uzturēties šajā stresā ir ļoti grūti. Cilvēki pārstāv iet uz koncertiem, jo viņi domā, vai viņiem nopirkt sandāles vai aiziet uz koncertu. Ja koncertam jābūt labā līmenī, tas vienmēr maksā dārgi. Labi, jā, es uzstājos bez maksas, bet kolektīvam jāsaņem nauda, šoferis saņem naudu, viesnīca saņem naudu, gaismotāji arī, es nesaņemu. Bet kā ir uzstāties? Verkas ir dzuši, ka tomēr ir izklaida svētki un dejas. Kā ir šādos apstākļos priecāties? Koncerts ir pozitīvi uzlādēts. Protams, ka situācija tiek ņemta vērā un mēs maz runājam par kādiem militāriem jautājumiem kā citi mākslinieki. Un cilvēki iespējams vēlas atslēgties un paklausīties kādus jokus. Mērķis ir it kā atgriezt miera laikus. Atcerēsimies, kā tas bija un vienmēr viss būs labi. Ziniet, tūras laikā es noņem no galvas zvaigzni. Mums ir tāds ticējums, ja krīt zvaigzni, tad jāievēlas vēlēšanās. Un, protams, visiem ir viena vēlēšanās, lai beidzas karš un visi atgriežas mājās. Tagad daudzas valstis jau teikušas, ka varētu samazināt atbalstu Ukrainai. Kas tas varētu nozīmēt jūsu valstī? Es uzskatu, ka tas ir šausmīgi, šis ir netaisnīgs, cinisks un idiotisks karš, ko izraisīs Putins, un pavisam muļķīgs. Kādēļ? Vai patiešām tu domā, ka cilvēki ir pielāgojušies un to pieņēmuši? Bet kāpēc tad Krievi atbalsta Putinu un šo karu? Nu, kur Krievi? Jūs gribat teikt, ka atbalsts Putinam un karam ir mākslīgi radījis burbulis? Tā ir zombēšana, tā, protams, ir propaganda, kas man kaitina. Es skatos, viņi pieņēmuši tādu nostāju, tēlot sevi par upuriem, mēs esam par valsti, mums ir jāuzvar. Vot mēs должны победить, вы напали на суверенное государство. Jūs uzbrukāt suverēnai valstī, jūs esat agresori. Es uzskatu, ka tā ir propaganda un zombējošās kastas ietekme, kas visu laiku to translē mūsu puiši. Tas ir briesmīgi.
Mēs jau pie šī pieskārāmies. Aptauja rāda, ka gan Eiropā, gan citur pasaulē cilvēki ir noguruši no ziņām par karu. Ko jūs, ka Ukrainas, kurš katru dienu redz apšaudas, raķetes, sāpes, var teikt šiem cilvēkiem, kur ir noguruši? Každodnievne vidzēt eci apstrēli, eci raketi, eci etu boļ, skazēt tiem līdzi, kuri ustāļ. Ja nezināju, šo skazēt. Nāda kā tā pirežīt. Es nezinu, ko teikt. Nu, uztālest, ļudi paņemēti... Kaut kā tas ir jāpārdzīvo, cilvēki nezina, kurā virzienā doties, ko darīt. Ja pirmajā kara posmā kaut kā visi tika pielādāti ar situācijas izpratni, tad tagad nav skaidrs, kur tas viss dodas. Nav precīzas informācijas, kad tas viss beigsies, kad būs uzvara, kāpēc mums nedod ieročus, kāpēc viņi var šaut, bet mēs tur nedrīkstam. Es to nevaru saprast. Kad tas viss zakončas? Nu, pabeda ir kad? Pačemu nedod oružie? Pačemu im možno streļāt, a nam tudā neļzā streļāt? Tad jau tad tūs nemopu. Ir iespējams beigt karu, atdodot Krievijai okupētās teritorijas. Nu, kā kā tā dāt? Ja jūs man jautājat, kā tas ir atdot, es to nevaru saprast. Es tiešām saprotu, ja viņi nedos mums ieročus, ja nav cilvēku, nu kā šo nosargāt? Tad tam ir jābeidz, bet tā vienkārši ir cilvēku iznīcināšana. Putins pēc viņa teiktā aizsargā un palīdz Krieviem Ukrainai. Nu, Hitler pomagal tožu. Arī tur Hitlers palīdzēja. Es labi zinu, tas pats bija ar Poliju. Mēs aizstāvam vācu iedzīvotājus. Zašišājam nemiecka... Harkiva ir viena no viskrievvalodīgām pilsētām. Kā viņš to aizsargāja, viņš tur bombardē visus? Tātad to, šo viņi zdēlēli s Harkivam, i mnogi mani znakomu viehali atūda, i... Nu, tā kašmār. To, ko viņi izdarīja ar Harkivu, daudz mani draugi aizbrauc no turienes. Tas ir murgs. Es nezinu. Es nokļuvu pašā bīstamākajā vietā. Biju Kīvā no pirmās dienas. Es nekur neaizbraucu. Es biju savās mājās un ar telefonu uzfilmēju šo tukšo Kīvu. Tagad es saprotu, ka manā telefonā ir kadri, kuru... Nav nevienam. Laiks ir pagājis, un tas ir tik pārsteidzoši, kad skaties ārā pa logu, un tur nav neviena cilvēka, nevienas mašīnas. Kā koronavīrusa laikā? Man šķiet, kad bija koronavīrus, cilvēki tomēr staigāja, mašīnas vismaz brauca, bet šeit vispār nekā. Ja haču visiem pažēlēt diržāca. Gribu novēlēt visiem turēties. Galu galā tas mani glābi. Es cenšos atrast smieklīgas lietas, daudz ironiskāk izturēties pret daudzām lietām un zinu, ka kādam var būt sliktāk. Mnogim višām. I znači, možet būt kamuta hūža, da, to, šeit skazāli načāļi. Es ļoti gribu, lai iestātos miers. Ja bērnībā tika audzināts ar domu, ka kāpēc vajadzīga armija, vienalga, kara taču nebūs, nu, tā taču teica visi bērni, pionieri, nekad nebūs kara, tas bija un nekad vairs nebūs. Un... Tad 22. Datumā, kāds man teica, pirmo sarunu dzirdēju 22. Datumā, un es pamostos, Andrei, karš ir sācies. Ja prasubājas, vai nāčilās, Andrei. Šis ir vārds, kas nav no šīs dzīves un nekad nevar būt. Nekad nemožu.